Re, viss ēters ir te! Es esmu pavisam maziņa, un es kāpju pa tētkā kokā. Viena no režisores Lauras Grozas izrādes mājoklis komentāri daļām norisinās bijušā Rīgas pilsētas galvenā arhitekta Reinolda Georga Šmēlinga dzīvoklī Dzirnavu ielā. Pašreizējais dzīvokļa īpašnieks piedāvājis Laurai Grozai šo īpašumu izmantot radošām aktivitātēm. Tagad, kad tas noticis, ne visi kaimiņi ir mierā. Lai gan izrādes dalībnieki netrūkšņo un visi ir prom jau pirms 11. Vakarā, kopš pirmizrādes uz notikuma vietu regulāri tiek saukta pašvaldības policija. Mēs esam nospējuši kāds 8 vai pat ar kopā ģeram vienojumiem 10 izrādes, no kurām nu, kāds 5 ir bijuši traucēts. Un, divās reizēs tas bija pavisam konkrēti ar tādu aktīvu pašvaldības policijas iesaisti. Un tad pārējās ir regulāri tiek mums rakstīts vēstules no kaimiņiem. Ar tādiem arī bez maz draudiem, kad mums ir jābeidz šis pasākums. Bet es gribēju vērst uzmanību uz to, ka mēs jau arī neviens neesam šajā mākslas biznesā pirmo dienu, un mēs visu pirms tam ar visu rēķinājāmies, un visu, ko mēs varējām saskaņot, mēs saskaņojam. Mēs visiem izsūtījām šādus oficiāli paši smukus ielūgumus. Ieradās laikam kādi 2. Mēģinājumi šādā veidā izveidot dialogu ar kaimiņiem un izrunāt domstarpības izgāzušies. Arī kultūras ziņām neizdevās sastapt kādu no mājas iedzīvotājiem. Pašvaldības policijā skaidro, ka situācijā, kad pasākums ir saskaņots, kaimiņi pretenzijas nevar celt. Mūsu pieredze rāda, ka bieži vien tieši šāda veida izsaukumi, īpaši tad, ja notiek kaut kāda veida pasākumi vai kā tam līdzīgi, visbiežāk rodas komunikācijas trūkuma dēļ. Tas, par ko policija var saukt pie atbildības, ir huligānisms. Nu, attiecīgi, ja notiek kaut kāda, nu, piemēram, izrāde, nu, vai citā veidā cilvēki strādā, nu, darbu īsti parasti nekad nevar uzskatīt par huligānismu. Es pat esmu ļoti daudz bijusi ārvalsts festivālos, kur ir ļoti daudz šī site specific tāda pieredze vai performance pieredze, kas ir tā, teiksim, tā vietai pielāgotās izrādes. Es biju izrādējis, kur cilvēki atver savas dzīvokļa durvis un ļauj, nezinu, trīs māksliniekiem izvest 10 cilvēku grupiņu cauri viņu dzīvoklim vai mājai un izvest un izkāpt pa logu ārā. Arī Latvijas jaunā teātra institūts organizējis vairākas izrādes dzīvokļos vai daudzdzīvokļu namu pagalmos. Mums bija izrāde Vecmelgrāvī, un tur pat ar visu faktu, ka mums bija visi papīri sakārtot, ka mēs bijām apstaigājuši visus mājas. Es personīgi biju klauvējis pie durvīm ļoti daudzām metus lapiņas brīdinājumu zīmes, ka te notiks izrāde, nākat skatīties, viss ir bez maksas, tas viss ir patiesībā arī jums. Tāpatās tika izsaukt pašvaldības policija. Neraugoties uz centieniem ar līdzās dzīvojošiem panākt kompromisus, savulaik regulāru pašvaldības policijas klātbūtni pēc kaimiņu sūdzībām piedzīvoja arī Kaņepes kultūras centrs. Nākamā Lauras Grozas izrāde repertuārā ir pēc nedēļas. Vai tā atkal tiks piedzīvota kopā ar kārtības sargiem? Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.